Rudolf Balters dabūja spēlē arī pa degunu. Sekas jūtams? Nu, tur kaut kā jā, sanāca. Svidiņa atvērus, viņš man deva. Tur vajadzēja vienkārši pielikt iemeslu vienu mainīties. Un tur pieņēma pagriezos un tur viens nāca un vēl iespējas ar kuriem. Tieši sejā sanāca. Ilgi bija no Irinas izsists vai uzreiz varēja turpināt spēlu? Nē, nē, viss normāli. Nu, viņš tur trāpi man iespēja to stiklu uz iešu. Viss normāli. Spēle. Šī var teikt, ka tāda jau play-off cīņa bija mums. Nu, šī tā bija viennozīmīga svarīga spēle. Mums 3 punkti šodien vajadzēja. Nekā savādāk. Jā, es nezinu, Mārši normāli, man liekas, cīnījās. Ilgi Jau čaļi neņemat viņu, jā? Ilgi nekādi, nesanāca līdzīgi spēle bija, un tad beigās mums sākas baigoši. Pie tā 1-3 nenodarbējāt? Nē, es domāju, ne, tur jā, mazāk mums bija, un, bet, nu, es domāju, mēs mazāk kumā katru spēvienu labāk un labāk sākam, tagad, zināju, tagad nospēlēs to mazāk, un viņš ar došo noņems vārci, iemetīs vēl ceru, to, bet, nu, nesanāca, bet, nē. Tu jūti, kā tava spēle attīstās izlasē sapratne un pašsajūta? Šodien kaut kas tā smagā, es nezinu. Pārgūt tās spēlētas, bet nu, tā saprast, ka taktika ziņā un viss tas zina, sāk jau galvā likt iekšā. Un, es domāju, mēs ar čaļiem jau arī normāli saspēlējušies, lai mainīt kaut kādu sadarbušu. Nu, visu komandu gada spēlē labāk. Domāju par dāņiem vai tomēr kanādiešiem? Es domāju par kanādiešiem man jādomā. Jā, vismaz jāiet uz spēli un jādomā, ka savāksim pulsu. Tu vismaz par tādu kalibru pretiniekiem droši vien neesi spēlējis, nav bijis tāda izdevība, ne? Tādiem vārdiem. Nu, jā, nu es neviem tur par ten hauti čaļiem kulgādiem jau esi spēlējis, bet, nu, tur jau, kā teikt, savākt vislabākie ir. Nu, nezinu, redzēt, būs interesanti. Lai izdodas izbaudīt un pacīnīties.